Nu, kā jūs gaidīsiet 1. aprīli? Domājāt, vai sasmīdināt kādu, apmānīt? Vislabāk pasmieties paši par sevi. Nu, ir tas pavasars. Nu, putni dzied kā traki. Viss notiek. Nu, man ir jāatdzīstās, ka es domāju, ka man tā plus trīs klaķi, bet šodien ieraudzīju ceturto. Kas te jūs staigā pa sētu? Nu, šķūnī gan tur tā. Vai gāzmasku? Tur tā tie stūri ir apčurāti. Nu, viņi vēl nav kastrēti. Ja būs Dievs lēmis, tad mēs iepazīsimies tuvāk un vedīsim arī kastrēt. Viņi noteikti neskaitīsies mūsu kaķi. Bet viņi ir dzīvi. Un man jāsaka paldies, viņi ķer mūsu žurkas. Jo tepat ir venta, tepat ir grāvis, dīķītis un ūdens žurkām ideāla vieta. Visiem gribas ēst. Nu, izskatās, ka mums lapsa kūmiņš, kas labu laiku dzīvoja viens, ir sastaps draudzeni. Jo vakar vakarā un aizvakar vakarā dzirdējām, kas sarejās. Nu, tā tad. Nu, jā. Viņi arī dzīvi. Viņiem arī nāk pavasars. Visiem nāk pavasars. Tas to prātu traku dara? Nē, brīvu. Brīvu. Mēs jau arī tādi kukainīši, un kāpēc ne? Papētiet pasauli sev visapkārt. Tikai uzmanīgi ar rēcēm. Viņus jau labu laiku ir darbībām. Kaķiem liekiet lūdzu tās, nu, tās ļoti stiprās apkaklītes, nevajag citādāk. Un sunī, par sunīšiem arī padomājiet, jo laime slimība ir arī mājdzīvniekiem. Un nav jaukākā slimība, to zina tie, kam viņi ir bijusi. Ja jums ir mājdzīvnieki, tad jūs uzņematies atbildību. Šodien vajag stingrāks likums un nedrīkst pieļaut, ka dzīvokļos vispār pavairo dzīvniekus. Mums ir vairāk kā 20 patversmes. Nevienā valstī tā nav. Un tā ir šī bezatbildība, vienkārši bezatbildība. Un nu, nevar uzskatīt to par privātu īpašumu. Tā ir atbildība, tas sunīts un kaķīts, tas sesks un pat tā lēdzēja peli arī ir atbildība. Un nerunāsim par žurkām. Vienalga, vai viņas ir skaisti baltas vai pumpainas, tās tik un tā ir žurkas, kas tāpat slimo un pārnesā slimības. Atbildība. Skumju skatīties, kad ir jaunas sievietes, kas vairāk rūpējas par dzīvniekiem, nekā tad, kad viņām nav bērnu. Jo gadi jau iet, var atapties 40 gadu vecumā, un tev nav nekā. Bet bērnu nevajag statusam. Bērnam jādzimst mīlestībā. Un vēl joprojām atkārtošu mīļās mātes, audziniet stiprs dēlus, stingri, lai mācētu mīlēt un rūpēties par savu ģimeni. Ne par mammu līdz mūža galam. Mamām jādzīvo savu dzīvi. Un nav jau nekas skaistāks, ka divi vecīši kopā sagaida zeltkāzes. Tur ir ļoti daudz pacietības 50 gados. Un visādi piedzīvojumi, labās un sliktās dienas kā visiem. Bet viņi ir divatā. Un tas ir skaisti. Ne visiem lemts. Bet jādzīvo tālāk. Jādzīvo arī tālāk, kad aiziet jauni cilvēki. Kad māte apraud savu dēlu, bet viņai ir jāapraud. Un arī tur neko nevar darīt. Ir jāprot sērot, skumt, bet ne jau visu atlikušo mūžu. Ir atkal jāķeras pie kaut kā klāt, kā šajos laikos. Visu laiku vai kādu jaunu projektu, ko jūs varat savā labā un varbūt pamēģināt arī sabiedrības labā kaut ko izdarīt. Kaut vai to neesiet vienaldzīgi pret citu sāpēm.
Esiet cilvēcīgi. Sāciet ar šodien. Un tās olas, ko vārīsiet, nemetiet ārā, iedodiet tiem, kam viņa nav. Ja nu mīl tās skaistas oliņas izpušķot, un viņus neapēd, ir jau kam iedot. Bet ar saldumiem lūdzu neaizraujoties. Un tas nav galvenais. Es nesen dabūju kūciņu, jā, dabūju. Mazmeitiņai dzimšanas diena bija. Nu, svētki jau nav bieži. Bet tikai katru dienu lūdzu nevajag. Izbaudīt ēdienu arī ir māksla. To tikko dīgušo rabarberu, tā skābenīte, kas tagad lien no zemes ārā, tā pienenīte, kas tur jau pumpuriņš sēž, uzlieciet kastīt vai spainīt, lai pienenīšu lapas kļūst dzeltenes, nebūs rūktas, un kur no slavenā gārsa. Neaizmirstiet, viņu sauc par podagras gārsu. Tātad der. Japāņi par mūsu gārsām maksāt lielu naudu. Mums tepat pilnas malas. Mums ir tīra Latvija. Tiešām tīra, salīdzinot ar citām vietām. Un vajag tikai pieliekties, noplukt. Un mājās nomazgāt, protams. Baktērijas arī ir. Nevajag izaicināt likteni. Un arī šī gripa nekādas jokas netaisīja smagāk par koronavīrusu, kurš arī bija gripa. Un šīs gripas sekas ir vairāk saracošas asinis, tātad tas, ko sauc par biezām asinīm. Un pēc gripas izslimošanas, pēc kādām pāri nedēļām, tomēr aiziet pie ārsta un uztaisiet analīzes. To es jums iesaku silti rūpēties par savu veselību. Šie nav joki. Un nevajag aizmirst. Mums arī daudz slaveni cilvēki. Ne tikai no koronavīrusa nomira, bet arī no gripas. Un arī agrāk ir miruši. Tas ir nopietni. Tas ir ļoti svarīgi. Katram pašam rūpēties par savu veselību. Esiet tik mīļi un sāciet to darīt. Ejiet uz pārbaudēm. Pārbaudiet, vai jums viss ir kārtībā. Kāpēc jums reibst galva, kāpēc jums sāp galva? Un ja jums vedras sāp 7 dienas, tad ātri vien prom uz slimnīcu. Tie nav joki. Tā var būt arī aklā zarna. Un arī tas nav nekāds joks. Jebkurš iekaisums var ļoti dārgi maksāt. Un varbūt pēdējais jūs dzīvē. Tātad rūpes par sevi un savu valsti. Atā!